Re, viss ēters ir te! Ziemassvētkos Latvijā valdīja salsība. Tomēr neraugoties uz to, ūdens līmenis Kurzemes un Zemgales upēs bija augsts un vietām upes izgājuši arī no krastiem. Jā, bet šodien iestāsies atkusnis un kādi tad laikapstākļi būs gada nogalē un vai jāgatavojas lielākiem paliem, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas atkal studijā. Labrīt vēlreiz, Toma. Labrīt. Jā, sākumā par šo situāciju Kurzemē un Zemgalē par šiem paliem, nu vakar dažviet aplūda lauku un arī lauku ceļu, kāda situācija ir šorīt? Šie kadri no vakardienas bija mūsu kolēģis Ilja aizbraucis paskatīties Brambreģē tērveta bija izgājis no krastiem. Vēl arī saņēma iedzīvotāju ziņojumus, ka Abava arī dažviet izskatās kā pavasara palos, bet nu nekāda tāda nopietna postījuma, protams, nav nodarīti. Pārsvarā tās ir palienes, kas ir aplūdušas. Un šorīt ūdens līmenis krītās tērvetē pie Brambreģes ir par 10 cm ūdens līmeņa kritums. Un, nu, tā situācija sanāca mazliet tāda netipiska, jo Ziemassvētkos bija uznācis sals un tikai tad pali sākās, jo pirms Ziemassvētkiem, kad viss kusa, kāmēr tie ūdeņi pa to lēzeno Zemgali ļoti lēni pa grāvīšiem satak līdz lielākām upēm pagāja vairākas dienas un jau bija iestājies sals, bet nu, tad tas līmenis tomēr pārsniedz tos aplūšanas sliekšņus. Nākamais, tātad ūdens līmeņa kāpums upēs gaidāms šīs nedēļas nogalē, nākamās nedēļas sākumā, kas ir nākamā gada sākums, jo gaisa temperatūra tiešām būs augsta, stabila virs nulles un būs arī nokrišņi, pārsvarā lietus, sniegs, ja šobrīd tas pirms Ziemassvētkiem nokus Kurzemes rietumos, Liepājā, Ventspilī, Ziemassvētka bija bez sniega, tad domājams, ka jaunā gada sākumā sniega vairs nebūs nekur Latvijā. Vismaz vienlaidu sniega segas. Varbūt dažviet Vidzemes augstienē, galējos Latgales austrumos, kur sniega kārt ir biezāka, bet līdz ar to viss nokusušais satecēs upēs, bet labā ziņa ir tā, ka kopumā tas sniega apjoms nav pārāk liels. Pēc tādām bargākām ziemām, kad ir lielāki pali, sniega kārta ir gan biezāka, gan blīvāka, tā ziemas gaitā ir sasalusi, atkal kususi un pilna ar ūdeni, teiksim tā. Šoreiz ūdens apjoms, kas ir sniega kārtā, nav pārāk liels un ledus upēs nav biezs, kas nozīmē, ka tad, kad ledus lūzīs un sāks iet, ledus sastrēgumu tādu blīvu veidošanās nav liels risks. Droši vien ogres krastos dzīvojošiem atkal jābūt tādiem uzmanīgākiem, tur mēdz pēkšņi upi iziet no krastiem Gaujas leitecs pie Carnikavas, tās tradicionāli bīstamās vietas, tā kā gadumī jāsako līdzi jaunākajai informācijai būs šo upju krastu iedzīvotājiem. Es naktī braucu uz darbu, nopriecājos balts, pūkains, sniedziņš, sasnidzis, tāda tik ziemīga ainava atkal pavērās. Es saprotu, ka nu jau šobrīd iespējams tas pat vairs nav spēkā, jau un mēs runājam par atkusni. Jā, es mazliet vēlāk braucu uz darbu un jau bija lietus, bet tas lietus vēl sasala, vēl veidoja tādu ledus kārtiņu. Rīgā tiešām jau šodien uz vakar puses sniegs uzsnigušais būs tikpat kā nokuss vai kļuvis par tādu sniegu putru. Un gaisa temperatūra līdz piekdienai gan naktīs, gan dienās būs pārsvarā 0+5 grādi. Austrumos brīžiem vēl noslīdēs zem nulles temperatūra. Nu, tad gadumijā 31. decembris, 1. janvāris temperatūra +2, +7 gan naktī, jaungada naktī, gan arī vecgada dienā, jaungada dienā. Un pastāv iespēja, ka vietām Kurzemē un Zemgalē būs pat +8 līdz +10 grādi. Un +10 grādi gadumijā Latvijā nekad nav bijuši. Šī prognoze piepildīsies, tā būs tiešām tāda rekorda gadumija 9,5 grādi šī brīža rekords, tā, ļoti tuvu tam, bet nu, iespējams jauns rekords arī tiks sasniegts. Un, jāsaka, ka Ziemassvētkos mēs Baltijā un Skandināvijā bijām nu, tāds izņēmums uz Eiropas fona, jo šo siltumu Rietuma Eiropa baudīja jau Ziemassvētkos. Vācijā rekords silta Ziemassvētka bija dažiet pat 16 grādi, Francijā 20 grādi, Spānijā 25, kas... Nu, varbūt mums varētu šķist, ka Spānijā ir normāla temperatūra, bet ne, arī Ziemassvētkos arī tur jābūt ir vēsākam. Nu, un savukārt Amerikas Savienotās valsts, kur Ziemassvētkos daudz dzirdējām ziņās par sniega, vētru un lielo augstumu, tur tie štati, kurus piemeklēja šī ziemas stihija, jaunajā gadā dabūs pavasari. Tur ļoti strauji atgriezīsies siltums, piemēram, Ņujorka, ko klāja biezs sniegs, temperatūra būs ap 10 un virs 10 grādiem, nerunājot par dienviņu štatiem, kur arī Teksasā bija sals, tur temperatūra atgriezīsies pie 20 grādiem. Tā ka ļoti straujas izmaiņas laikapstākļos visā ziemeļu puslodē, bet nu jāsaka, ziemas vidū sagaidīt tādu pavasari, nu tas nav
pārāk tipiski, bet tāds un tas būs, tam jāgatavojas. Galvenais, lai neslīd, no tā jāuzmanās ir. Un atkal brīvdienās braucot uz laukiem, jārēķinās, ka ceļi, lauku ceļi, mazie ceļi būs šķīdonī, dažviet pat aplūduši, tā ka tas jāņem vērā. Mm-hmm. Nu, tas... Bet droši vien stipri pāragrunāt par to, nu tad tā īstā ziemā aiz muguras, esam tikai decembrī, vai ne? Mēs tam janvārī tālāk. Mēs ļoti labi zinām, ka vēl mājā var uzsnīgt. Tā kā, un 19. 20. Gada ziema bija ar to ļoti spilgta. Ziemas mēnešos lielākajā daļā Latvijas neizveidojās sniega sega, bet martā un aprīlī izveidojās. Tā kā pilnībā ziema norakstīt, protams, ka nevajag, bet nu, tāda krietnāka pauzīt, protams, ka